Sveicināti skatītāji, mani sauc Roberts Šteinbergs un šis ir raidījums Ielas vielas. Šajā sērijā mēs apskatīsim opiātus un opioīdus. Aplūkosim, kādi ir to riski un kaitējumu mazināšanas pasākumi. Lūdzu viesu vizītkārti. Jānis Skrastiņš, bijušais narkotiku lietotājs, lietojas arī opioīdu grupas vielas. Pēc lietošanas beigām motivē citus lietotājus pārskatīt savas lietošanas paradumus klātienē un neklātienē. Opiātus un opioīdus iedala trīs dažādās grupās – opiāti, pussintētiskie opioīdi un sintētiskie opioīdi. Šīs vielas plaši izmanto medicīnā. Tās nomāc nervu sistēmu un palēnina ķermeņa darbību. Opioīdi pārsvarā ir spēcīgi pretsāpju līdzekļi. Lietotājs var izjust siltuma sajūtu, relaksāciju, mazinās trauksme, pārņem miera stāvoklis. Efekts sākas ātri un var ilgt vairākas stundas, taču tas mainās atkarībā no vielas, devas un lietošanas veida. Regulāram lietotājam veidojas tolerants un tāpēc ir jāpalielina deva, lai sasniegtu līdzīgu efektu. Tas palielina pārdozēšanas riskus. Šī ir vispārdozētākā vielu grupa ar vislielāko problemātisko lietotāju skaitu. Pasaules veselības organizācija ziņojusi, ka vairākās 70% pasaulē izraisīto nāvju, kas saistīta ar narkotikām, ir no opioīdiem un opiātiem. Neskatoties uz bīstamību, tā netiek konfiscēta ļoti bieži. 2020. Gadā no visām Latvijā konfiscētajām narkotikām vien 15% vielu bija opioīdi. Divreiz vairāk konfiscēja kanabis un stimulantu grupas vielas. Populārs pussintētiskais opioids Latvijā savulaik bijis heroīns, taču šobrīd tas tirgu gandrīz vairs nav atrodams, un heroīnu ir aizstājuši tādi sintētiski opioidi kā fentanils, karfentanils vai protonitazēns. Lai arī sākotnēji varētu šķīst, ka heroīna izzušana no Latvijas tirgus ir vērtējama pozitīvi, vielas, kas to ir aizstājušas, ir ievērojami spēcīgākas un bīstamākas kā pats heroīns. Piemēram, karfentanils esot 10 000 reižu spēcīgāks par morfiju, vielas no kā izgatavo heroīnu. Ja cilvēks bez opioīdu tolerances bez cimdiem pieskarās karfentanilam, to iespējams pārdozēt. Tas liek uztraukties ne tikai par lietotāju veselību, bet arī kādu pilsētvidē nomestu maisiņu, ko var pacelt bērns vai apostīt mājdzīvnieks. Heroīna iziešana no Latvijas tirgus ir izdevīga arī narkotiku ražotājiem un tirgotājiem. Sintētiskie opioīdi ir jāievada ievērojami mazākā daudzumā, lai gūtu tādu pašu vai lielāku peļņu. Heroīna mazo izplatību Latvijas tirgu apstiprina arī dati. 2020. Gadā kopā konfiscēta vien 4 gramu heroīna 9 aizturēšanas reizēs, kamēr sintētisko opioīdu atsevināšanas epizodes mērāms 100. Opiātu un opioīdu lietotājiem novērojams izteikts abstinences sindroms, ko sauc arī par lomkām vai atchodiem. Lomku laikā lietotājs var izjust nepatīkams gripai līdzīgus simptomus, kas var ietvert sāpes, trīci, svīšanu, drebuļus un muskuļu spazmas. Vislielākie riski pārdozēt ir jauniem lietotājiem un lietotājiem, kas ilgstoši nav lietojuši, bet atsāk lietot. Abos gadījumos lielākais risks ir grūti nosakāmā doze. Sevišķi bīstam ir lietot opioīdus kopā ar citām nomācošām vielām, piemēram alkoholu, trankvilizatoriem vai citām šīs grupas vielām. Injicēšana palielina pārdozēšanas risku, kā arī pakļauj lietotāju dažādu infekciju riskam, ja šķirtas tiek koplietotas. Regulāri injicētāji var ciest arī no veselības problēmām, piemēram bojātām artērijām un vēnām, kā arī sirds un plaušu slimībām. Kāpēc, tavuprāt, cilvēki izvēlas lietot opiātus un opioīdus? Tu arī atbildēji daļēji uz šo jautājumu. Viņi izvēlas viņus lietot. Un tas jautājums droši vien sāks plašāks vispār par atkarību kā tādu, kāpēc cilvēki lieto alkoholu, kāpēc cilvēki lieto vispār zāles, un galu beigās tas ir pretsāpju zāles. Un cilvēki laikam un laika gaitā ir nonākuši pie tā secinājuma, ka viņš ne tikai mazina fiziskas sāpes, bet arī emocionālas un garīgas, ja tā varētu teikt. Kāpēc viņi lieto, vēlāk viņi vienkārši tautas valoda uzsēžās uz viņiem, bet kāpēc viņi sāk lietot, es domāju, tas ir izvēles jautājums arī man pašam, ja es konkrēti no pieredzes varu pateikt, kā es sāku lietot heroīnu jeb opioīdus arī citus, bija tas, kad es lietoju daudz amfetamīnu. Es lietoju amfetamīnu, man bija kāds gads, kad es lietoju dienu dienā. Ar laiku, protams, ir cilvēks sabiedrībā jāiet runa par to heroīnu, un ka viņš tā kā nu ir, un tā kā no vienas puses man ir tā kā bailīgi, jo viss pa viņu runā, un tā kā, un es īsti nevaru saprast, bet tad tu tā kā ieeji tajā sabiedrībā, un tu redzi, ka daži cilvēki viņu lieto neregulāri, bet viņu lieto, un tas palīdz
nu, tādā tautas valodā sakot, noņemties no amfetamīna blakus efektiem, kas ir pēc tam. Tātad es nevaru gulēt, es neesmu tur dienām gulējis, varu līdz nedēļai pārpat pa nedēļu negulēt, staigāt, tu neesi ēdis, tev ir viss drebi iekšā, trīc, trauksme. Tu īsti nevari saprast, un līdz ar to, lai no šī noņemtu no šo efektu, tu vari paņemt heroīnu, jeb šos opioīdus, un viņš noņemās principā tev 10 sekundžu laikā. Tu uzreiz jūties labāk, tu esi mierīgāks, tev visu atlaiž, tu vari ēst, tu vari pastīties teļugu beidzot un aiziet gulēt. Tas savā ziņā palīdz tam amfetamīnu lietotājam noņemties no tām problēmām, kas nāk pēc tam, un tajā pašā laikā, jo tu biežāk lieto to, un tu sāc mainīt vienreiz to, vienreiz šito, vienreiz to, vienreiz šito, un tu lēnām sāc uzsēsties uz tā heroīna. Un tas ir viens veids, un īstenībā diezgan populārs veids arī uz ielas, kā viņi uzsēžas. Pēc tam, protams, ja mēs skatāmies plašāk sabiedrībā un arī pasaulē, mēs redzam, ka tas tiek izrakstīts pēc operācijām, pēc kaut kādām sāpēm, hroniskām vai kaut ko tādu, un cilvēki lēnām arī uzsēžas uz viņu. Skatoties, es arī bijis, esmu pats rehabilitācijas centros, kur arī cilvēki no tā diezgan daudz tā kā atlaužās, un interesanti tas, ka ne visi cilvēki pat ir tādi, kas ienāk, viņiem ir šis, viņi atlaužās, viņiem 2-3 nedēļas, un viņi saka, nekad mūžā, viņi iziet ārā, un vispār saka, kaut kāds stūbums, vispār, nu, tā nevar darīt. Nu, tas ir tā, ka viņi ļoti objektīvi, normāli paskatās uz to lietu. Jā, es biju, man bija fiziska atkarība, bet emocionālā piesaiste viņiem nebija. Tad viņš iziet ārā un pilnīgi normāli ir. Bet ir otra daļa cilvēks, kas ir laikam šie 10% lietotāji, kas pāriet jau problemātiskajos lietotājos un kas patiešām uzsēžas. Un tiem ir tā, ka viņi atlaužās viskārtībā, tu izejam ārā no sistēmas, viņš skaidrā un viņš pēc kāda brīža atkal noraujās un viņam vajag viņu. Tieši, ja mēs no atkarības skatāmies, cilvēks, kā saka, ja cilvēks ir alkoholiķis, nu viņš šodien beidz dzert, viņš skaidrā, nu viss, nu tā kā jau viss, nu kur ir problēma, ne? Viss tur šodien skaidrā, apsveicam, viss var iet mājās. Nu tā kā, un savā ziņā to detoksikāciju dara narkoloģijas centros. Tā kā, nu, viss malas nedzer vairāk, viss, nu tā kā nelieto. Kas, nu tāds absurdi. Tāpēc arī jāstrādāja pēc tām. Bet tas darbs jau ir pilnīgi atsevišķa tēma un atsevišķa lieta, bet tieši šī fiziskā atkarība, nu, tā ir izvēles jautājums. Man pašam heroīns un šie visi, kas sit uz leju, tā kā tās visas vielas man īsti nebija manējās, man bija vairāk. Es viņus lietoju, bet šādā veidā, kā es izstāstīju uz viņām uzsēdos, bet man patika vairāk kas stimulanti, kas sit zaužu kaut ko darīt, tur iet un darboties un kaut kāds domāt un, nezinu, paņemt kaut kādas citas vielas un spēlēt šahu, nezinu, 3-6 stundas no vietas, baigi forši. Bet atkal, ka paliek slikti, aiziet opiāti. Nu, tad atkal tā, izguļās un atkal miers un atkal maus aplases sākās no sākuma, jā. Tev bija vēl iespēja pamēģināt Latvijā heroīnu, tad vienā brīdī heroīns gandrīz vispār izzuda. Varbūt var paraksturot tās atšķirības, kas ir, piemēram, starp heroīnu un starp tajām jaunajiem sintētiskajiem opioīdiem, tur fentanils, karfentanils. Tīri no cipariem, jo mēs redzam, jau arī sižetā bija, karfentanils ir 10 000 reizes stiprāks par morfiju. 500 reizes stiprāks ir parastais fentanils, līdz ar to viņš ir agresīvāks, bet tajā pašā laikā viņš ir biežāk jālieto. Un doza aug, un uz ielas ir tīpaši tiem cilvēkiem, es atceros pats vēl lietojot. Nu, tātad man atnesu, es aizēju kaut kur kaut ko nopērku kaut kādā mistiskā rajonā un man tev iedod tur kaut ko satīkt un tu atinu vaļā un tur tāds maziņš gabaliņš, ja mums čekos ir 1/10 daļa no grama ir čeks. Tu atinu vaļā un tur praktiski, nu, tā sākumā skatās, nekā nav. Tur nekā nav, tev tikai jāsajauc. Un tu jau nezini, kas tas ir. Un tas lietotājs principā, viņš vienkārši uzticās tam, kas tur ir, viņš viņu sajauc, mēs jaucam, un tu duries, un jautājums, un tad tikai, tad tas pirmais iedurās, tad tas skatās, nu tad būs vai nebūs augšā, nu tā, tas notiekās, un ļoti vienkārši, principā, bišķiņ kaut pa daudz, nu labi, tad es paņemšu mazāk, tā kā apstās, elpo, pagriežu sāni, ja vaig, nu, un skatās, nu jā, ja pārstāja elpot, zvana ātrējiem, un pašam bija gadījumi, kad ir, jā, braucam taksī, cilvēks
iedurās un viņš aizmieg. Un... Braucot? Jā. Nu, taksists brauc. Nu, mēs aizmugurē sēžam, taksistam papras, vai mēs varam visu izdarīties. Te viņš saka, jā, viss kārtībā, tikai mierīgi. Un viņš tur viss izdarās un viņš ir miega ciet. Un tu brauc un saproti, es viņu situ. Tā kā es saprotu, nebūs. Es saku, viss vajag ātros, es saku tam. Viņš saka, okei, tūlīt apstāsimies, un mēs piebraucam tieši pie mājas, un ātrā palīdzība ir. Ā, nu, tad viss kārtībā, tad iemetam viņu ātrajā palīdzībā, viņu atkačā, tā kā. Es jau biegājos mājā tur, un viņš neko, viņš nāk atkal, viss paveicās, viss kārtībā, nepaņem menti. Viss, tur nav stāsts, pat, un tas ir jau garāks stāsts par sistēmu kā tādu. Cilvēki vienkārši, varbūt tajā palīdzībā, ātrajā palīdzībā, varbūt varēja būt kāds cilvēks, kas saprot un var palīdzēt cilvēkam, bet viņam 75%, man liekas, pēc statistika aizbēg no ātrās palīdzības. Virs 70 bija noteikti, jā. Jā. Un tas ir vienkārši tev, nu, tavai tagad, tikko tu gandrīz nomiri, tagad mēs tevi sodīsim par to. Viņš saka, fū, viss kārtībā. Viņam caurums kaklā ir, viņš tikko ir atkačēts, viņš tikko nomiri gandrīz. Fū, ment, nebūs. Viņam grib uzlikt vēl sodi. Nu, okei. Okay. Līdz ar to, nu, sistēma tāda ir, un tāds dotajā brīdī tieši tā arī tas funkcionē. Un, nu, un viņam jau ne jau tas, ka viņam tagad paņems tā policija, viņam atbrauks un uzliks to sodu, vai viņam, bet viņš bija tikai no cietuma iznācis, tas bija cits stāsts, bet tā problēma ir tā, ka ne jau viņš maksās sodu, ja? Ne jau viņš, bet viņa aizvedīs uz policiju 4 stundas paturēs, principā sabojās viņam dienu un izlaidīs viņu ārā. Nu, kāda jēga no tā ir? Nekāda sistēmai ir nenormālā noslodze no tā, ir tiek krāts kaut kādu parādu kalni, kurus, nu, 100% mēs zinām, ka neviens viņus nemaksās, bet, nu, jā, nodarbināts ir policists, nodarbināts ir ātrā palīdzība, un cilvēks ir nosodīts un nokaunināts un palaists apakaļ brīvībā, lai viņš turpina darīt to, ko viņš dara. Kāda tam ir jēga? Nezinu, pat grūti saprast. Un atgriežoties pie tām vielām, tieši šāda arī ir tā atšķirība. Ja mums ir heroīns, nu, mēs vairs par heroīnu pat runāt nevaram Latvijā, godīgi sakot. Ja ir kaut kā 20% mums no tā heroīns ir palicis, tie ir tā kaut kādiem krūtākajiem džekiem, kuri var viņu tik klāt, jā, nu, tad ir forši. Bet, nu, pārējie tīpaši jaunieši ātri iekrīt uz to, un tās devas ir tik minimālas un mazas, jo cilvēki pat nevar iedomāties, cik maz tev ir jāšķaida uz cik un kā. Un tā pieeja man patika, kad es biju pats rehabilitācijā, kad es, mans terapeits, tas bija taizmējā, un viņš teica, ja tu kādreiz raujies uz heroīnu, tikai neduries, viņš saka pīpē. Un tas tāds padoms, ko varbūt cilvēkiem sabiedrībā dīvaini, jā, ir klausīties, bet īstenībā tas ir nenormāli labs padoms, nu, atkarīgajiem, jo iespējams, ka viņš noraucies, bet viņš tā atcerēsies, nu, labi, doju pirmoreiz uzpīpēšu. Nu, tas vispār ir interesanti, ka cilvēks tikko nomirst, un viņš nevis priecājās, ka viņš izdzīvoja, bet pasaka, labi, ka menti neatbrauc. Runājām par to, ka opioīdi sevišķi bīstam lietot ar alkoholu vai citām vielām. Varbūt tev ir kaut kāda pieredze bijusi arī ar šo? Daudz cilvēku, kas lieto, kas nav tajā redzeslokā, viņi tīri, akurāti lieto heroīnu, viņiem ir skaidrs devas, viņi zina, ko viņi dara, iespējams, viņiem ir tas pats nalaksons vai kaut kas tāds, un viņi tā kā dzīvo, viņi ir normāli sabiedrības locekļi, viņiem pat to nevar pamanīt. Un viņi tā kā saprot, okei, okay, šīs ir manas zāles vai kas tas ir, es esmu atkarīgs, okei. Okay. Bet ir ļoti liela daļa, kas vienkārši to lieto, ir tīpaši jaunieši vai kas piedzerās, sadzerās, lieto vienu, otru, miksē, visu kaut ko. Un līdz ar to tur arī bieži vien rodās tās kaut kādas agresijas, problēmas, zakšanas un tāds. Nē, nu, zakšanas nevar pieskaitīt, jo zakšana, ja viņš ir lietotājs kārtīgs, nu, viņš bez zakšanas tur nekādi nevar iztikt. Tiepši, viņš dzīvo uz ielas, viņam vajag apmēram 100 līdz 150 eiro dienā, normāls tāds kārtīgs, kas heroīnu sēž, tad, nu, rēķinam pašu, ko viņš dara pa dienu un kā viņš to dara. Bet alkohols ļoti ietekmē agresiju un arī ar saistībā ar citām narkotikām vai kaut ko tādu, tiepši kokīns, tas veicina ļoti agresiju, tiepši, ka nāk paranojas vai kaut kas tāds, un alkohols parasti ir klāt visur.
Un tad skatās arī, un arī statistika interesanti būtu pavērot, es neesmu skaties, piemēram, ja mēs paņemam atrodumu sistēmā cilvēkam heroīnu un alkoholu, vai mēs viņam pasakam tikai, ka viņam ir lietots heroīns. Jo tas arī būtu interesants fakts, kā pavērot, cik tad viņiem ir tas miks, jo alkohols tā kā ir pieņemams, ok, mēs drīkstam nodzerties līdz nāvei, bet pamēģināt uzpīpēt zālīti mēs nedrīkstam, ja? Un tas dīvainais ir viss tas tajā visā sistēmā. Bet alkohols ir ļoti, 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 uz to ir ļoti jāpaskatās un uzmanīgāk vairāk, jo tā ir viena no... Nu, principā, es nezinu, tur arī, vai tā ir vienīgā lieta, bet principā, kas izraisa agresiju, principā. Jo viņa depresants ir, viņa depresē pārējās visas sajūtas, tur kauna sajūtas, bailes un visas tādas, bet tieši šo agresiju ne. Un tad viņa nāk ārā un parasti tas ir ģimenēs, kur tas ir ļoti labi pieņemts. Un iespējams, kad arī izējas narkotika ar alkohols, jo visi mājās pagaršo aliņu dēls. Un viņš iedzer, o, man labāk, kāpēc ne, ir vēl kaut kas, no kā var labāk palikt. Opiātu un opioīdu vielu grupai ir vairāki pasākumi, kā mazināt kaitējumu. Viens no tiem ir šļirču izdales punkti, kas aktuāli ne tikai opioīdu, bet arī citu vielu lietotājiem, kas narkotikas injicē. Tās ir vietas, kur vielu lietotāji var bez maksas saņemt jaunu šļirces un nodot izlietotās. Šis kaitējuma mazināšanas pasākums ir pierādījis sevi kā efektīvu un vajadzīgu. Tāpēc tas ir pieejams visās Eiropas Savienības valstīs, arī Latvijā. Nodrošinot jaunu šļirces, iespējams mazināt HIV, hepatītu un citu slimību izplatību, kas nereti izplatās cilvēkiem koplietojot injicēšanas instrumentus. Redzams, ka izdalīto šļirču skaits aug. Pēc SPKC aplēsēm 2021. Gadā izdalītais šļirču apjoms pārsniedz 1 000 000 šļirču. Vēl no kaitējuma mazināšanas pasākumiem izceļama nalaksona līdzņemšanas programma. Opiātu un opioīdu pārdozēšanu iespējams novērst salīdzinoši vienkārši, izmantojot medikamentu, kuru dēvē par nalaksonu. Pārdozēšanas gadījumā saulēcīgi ievadot nalaksonu lietotājiem, tiek noņemts vielu izraisītais reibums, un pārdozēšanas gadījumā cilvēks tiek glābts. Visu izšķir laiks, tāpēc daudzas valstis ievieš nalaksonu līdzņemšanas programmu. Latvijas gadījumā nalaksona līdzņemšanas programma nav pieejama. Pārdozēšanas gadījumā jācer, ka saulēcīgi paspēs atbraukt neatliekamā medicīniskā palīdzība. Tas rada lielas izmaksas šādu cilvēku glābšanā un papildu slodzi jau tā noslogotajiem mediķiem. Latvija ir pēdējā no Baltijas valstīm, kas nav atļāvusi šo kaitējumu mazināšanas pasākumu. Jāpiebilst, ka šādu programmu plānots ieviest laikā no 2023. Līdz 2025. Gadam. Tas paredzēts Veselības ministrijas izstrādātajā plānā. Taču tas nebūtu negarantē, ka šāda programma tiks ieviest, jo plāni ieviest nalaksona līdzņemšanas programmu bijuši arī iepriekš, taču tas nekad nav realizēts. Sākam ar šķirču izdales punktiem. Pats esi tos apmeklējis? Nē, pats es neesmu apmeklējis. Zinu cilvēkus, kuru apmeklējuši ir, un es ietaistā daudz domāju par to, kur ir tie cilvēki, kas viņus apmeklēja, un kur ir tie, kurus neapmeklēja. Tātad tas ir līdzīgi, ka ir tādi pīpētāji, kas nopērk divus blokus cigaretes, un viņi mauc un uz mājām, un viņi skaidrs, ka viņi pīpēs nākamās divas nedēļas. Un ir citi, kas pērk pa paciņai, jo viņi domā, ka viņi rīt atmetīs. Šķircēm es domāju, ka ir līdzīgi. Cilvēki man baili no tā, kas ir, tie, kas ir jau zina, skaidri, jā, tagad es, tā ir. Un iespējams, ka tie ir tie daudzie procenti cilvēki, kas ir tādi regulāri lietotāji, kas nelieto šos alkohols un visus, kā es minēju iepriekš, tie maina, es zinu, man viena sieviete bija, man draudze, ne, kura mainīja, jā, viņa 1000 šļirces, viņa gāja, mainīja, viņa ņēma, viņa lietoja, un viņai tā bija kārtīga sistēma, un tas bija, viņa dzīvoja ar Džeku, kurš arī pārdeva, un tātad bija šis process, diezgan viņai gāja, ok, tātad tas viņai tā kā palīdzēja, un viņa domāja klāt, bet tanī pašā, un viņa tā tie, kas ir skaidrā baigā malēc. Ja es esmu uz ielas un tāds pa pritāniem vazājos un viss kaut ko, tas nozīmē, man tā ir kaut kā, man ir tāds prits arī kaut kur jāatur viņas.
ja, ja ir šī viena vai divas vietas, kur pam jāiet, tas baigo īstenībā iedot tādu, tam jābūt, es domāju, kopā ar visu politiku kopā. Es nesaku, ka tas ir tagad, tas var nestrādāt, tas ir slikti vai tas ir kaitīgi, absolūti, nē, 100% tas ir palīdzoši, bet tai visai sistēmai jābūt jāiet vienā līnijā. Jo viena saka vienu, viena saka otru, mēs tagad palīdzēsim ar šļircēm. Ja? Nu, ok, palīdzēsiet ar šļircēm. Tad viena saka, mēs mauksim nalaksonu, ok. Tad, un tad pretī saka, nē, to nevajag. Un būtu jābūt sabiedrībai ir vienā tādā domāšanas stadijā, kur mēs visi ejam palīdzēt tam cilvēkiem. Bet patiesībā tās šprīces, viņas, tā ir diezgan savā ziņā liela problemātika ar to, ka, jā, es dabūnu šprīci, es tur lietoju viņu 4 reizes, man jau viņa diezgan neesāk kļūt, bet, nu, standartai paberzē pret akmeni, padedzinu, tu normāli mauc tālāk, un tā lietošana tieši tas pats ir, nezinu, ja tev nav ūdens blakām, nu, nav, ja tev ziemas sniegs, izšķiet sniegā peļķi, paņem no peļķis, īstenībā tā cilvēki dara, un tas ir, pilnīgi, nu, priekš viņiem tas ir normāli, es saprotu, sabiedrības to drausmīgi var kaut kā reaģēt, bet un tas rada arī to īstenībā nepatiku pret to, ka tā lietošana ir ļoti tāda netīra un pretīga, bet mēs jau paši nogriežam šo normālo vidi, kur viņi varētu to darīt, līdz ar to viņiem nav kur iet, tad viņi arī dara to pretīgu lietu. Nu, jo viņam tas ir nepieciešams. Es domāju, ka tās izdales vietas, nu, viņas ir vajadzīgas, viņas noteikti, ka bez viņām tu nevar iztikt, jo cilvēki, es pats, ka pirku, es atceros, es pirku aptieku, un tad es negribu iet uz aptieku, un tad nevar saprast, un teicu, atkodu vēl vienu lietu, ka tu vari iet uz suņiem, kaķiem, uz veterinārijām šitiem, vai nu klīnikām, vai nu uz zooveikaliem. Jo man kaķītim tur slims kaķītis, un tam man špricītis viņam vajag. Un tad mēs atkodām visādas tādas schēmas. Tā kā, viss kaut ko var izdomāt, tie galvas. Tur insulīna šprits arī. Jā, viņas bišķi savādāks, viņas nav ar tiem rozātiem galiņ, bet viņas tāds bišķi tāds. Jā. Nu, un par naloksonu, ja mēs skatāmies, būtu Latvijai laiks ieviest šādu programmu? Es domāju, ka noteikti, nu, tas ir tā, nu, piesprādzējies, kad tu brauc mašīnu. Es domāju, ka arī šie lietotāji, kas ir adekvāti un objektīvi, jā, viņiem tas mājās var būt, bet tas ir blakus cilvēkam, tā ir tā lielākā lieta. Tas nozīmē, ko, nu, tev ir dēls vai meita, nu, tad mēs tev, rekur, tu atbalsti savu dēlu, ka viņš lieto narkotikas, un mēs tev iedosim, rekur, tev nalaksonu, un rekur, tev viņam būs jāizdara tas, jāiešpicē tur, ka viņš pārduzēs. Tad tu viņam pasēdi blakām, un tie cilvēkiem tas ir, kas notiek, ne? Es domāju, ka tā ir liela problēma, tas nozīmē, ka rekur policists saka un valsts saka, ka tas ir nosodāms, krimināli nosodāms pasākums, un tu tagad atbalstīsi viņu no otras puses. Kur ir loģika tanī visā? Un tā ir liela tā starpība. Otrs ir, es eju tagad, man ir nalaksons, uz manim nav narkotikas, bet, nu, man aptur policija. Un skatās, man ir nalaksons. Man ir bail jau, uzreiz jau, tūlīt mani jau tūlīt ņems uz analīzēm, sodīs un vēl kaut ko nedarīs atkal. Bet es it kā, nu, esmu nalaksona programmā, tad man jābūt kaut kādai uzskaitē vai kaut kas tāds. Un tur ir vesela atkal politika apkārt, ko jāveido. Tātad man ir šie visi it kā instrumentus man dod, bet iztā, nu, mani neatbalsta. Tā kā, nu, tas tā, nu, nezinu, tas ir ņemiet, rekur, ieročus pārdodam, bet šautuvas un vedīt nedrīkst. Tad kas te notiekās īsti? Nu, un tas ir tas, kas mulsina. Vot tas ir tie no konteksta izrauties. Nu, šprīces dalīsim, naloksonu dosim. Jā, super, absolūti, nepārprotami. Bet tenībšā laikā, ja mēs neskatāmies uz to, kā uz veselības problēmu, tad kā mēs varam vispār kaut ko risināt un darīt? Mēs tikai gribam nosodīt no vienas puses un otras puses. Atkal ir šie kaut kādi kampaņveidīgie atbalsti, kur mēs, nu, veidojam kaut kādu atkal citu retoriku. Baigi grūti par šo ir daļās spriest, kamēr nav izveidot lielā bilde, uz kuriem mēs ejam. Jā. Tajā veselības plānā sākotnē bija pieliktas birokrātiskas piebildes, ka nalaksonu varētu izņemt narkotiku lietotāji vai narkotiku lietotāju radinieki, uz ko es arī oficiāli iesniedzu sūdzību, pretprasību, nezinu, kā lai to nosauc, ka kā tad viņi pārbaudīs, ka tas ir narkomāns, vai viņam vēnes liks parādīt, vai kā viņi pārbaudīs, vai tas ir narkomāna radinieks, ja īpaši, ja viņš nav nekādā kaut kādā reģistrā. Skatāmies nākamo sižetu.
Attiecībā uz visu narkotiku lietošanu tiek diskutēts par tādu kaitējumu mazināšanas pasākumu kā narkotiku lietošanas istabas. Tas ir slēgtas telpas, kas atrodas pilsētvidē, kurās var ienākt jebkurš lietotājs un mazāk riskantā vidē uzņemt vielas. Kādi ir ieguvumi? Narkotiku lietošana nenotiek sabiedrības acu priekšā. Lietotājs to dara sterilākā vidē nekā, ja to darītu tunelī vai vārtrūmē, tādējādi mazinot iespēju inficēties ar slimībām. Pārdozēšanas gadījumā iespējams cilvēku glābt. Tāpat vienu vietu ir iespēja atbrīvoties no šļircēm, salmiņiem vai maisiņiem, kuros ir aizliegto vielu pārpalikumi, neļaujot tiem nonākt pilsētvidē. Problemātiskiem opioidu lietotājiem dažās Eiropas valstīs tiek piedāvāta tā saucamā heroīna terapija jeb heroīna programma. Šveicē tāda ir pieejama jau kopš 1994. Gada. Šādai programmai nevar pieteikties jebkurš. Lietotājiem ir jābūt vismaz 18 gadus vecam un jālieto opioīdu vismaz 2 gadus. Ja lietotājs atbilst šādiem kritērijiem, viņam var tikt izrakstīts heroīns, kuru var saņemt aizejot uz medicīnas iestādi. Slimnīcē līdzīgā vidē medicīniskais personāls injicē lietotājiem heroīnu un viņš var doties savās ikdienas gaitās. Šāda programma pieejama tostarp Luksemburgā, Dānijā, Vācijā, Nīderlandē un citās Eiropas valstīs. Kā galvenie ieguvumi tiek uzskatīti noziedzības mazināšanās, problemātiskiem lietotājiem nav jāzog, lai dabūtu dozu. Tāpat tiek vājināts nelegālais tirgus un zūd narkomānu identitāte. Ir grupa lietotāju, kam lietošana ir interesanta, jo tas ir aizliegts piedzīvojums. Tajā brīdī, kad cilvēks vairs neinjicē vielas vārtrūmē, bet slimnīcē līdzīgos apstākļos, var zust narkomānu identitāte un interesi par vielām. Tāpat šos cilvēkus ir vieglāk motivēt un integrēt sabiedrībā, jo lietotājiem vairs nav jāslēpjas. Šīs programmas gadījumā mazinās arī pieprasījums nelegālajā tirgū pēc sintētiskajiem opioīdiem, kas ir īpaši aktuāli arī Latvijas gadījumā. Šveicē heroīna terapija rezultējās ar problemātisko lietotāju skaita samazināšanos un noziedzības līmeņa kritumu. Pirms tam minēju tieši par šīm peļķēm, sniega kausēšanu un to, ka daudziem nav iespējas to darīt kaut kādā kaut cik sterilā vidē. Vai tu domāji šajā brīdī arī narkotiku lietošanas istabas? Es atceros, kad arī es lietoju, es aizbraucu Āgenskalnā, bija kaut kādā dzīvoklī, es ieju iekšā, tāds koridors, tāds, un tur sēž viena sieviete, plika sieviete paplastām kājām, un viņa durās. Nu, vat, tur ir narkotika lietošanas istabas, tās arī ir tās. Nu, un tad nāk viens, otrs, tu nezini, kas nāk tajā mājā, nu, tāds pritons. Un savā ziņā, kur tad tiem cilvēkiem iet, vai ne? Viens tas, jā, pārtrauc lietot, nu, tas ir bezjēdzīgs, jā, vai ne? Vai tu iet uz policiju, iet tu ārstēties, un tad, kad tu aizēji ārstēties, uz kurien iet ārstēties? Tev īsti tev kā pretī neņem, tad ir birokrātija. Un tas viss ir tāds, ka, nu, principā viņi ir bezizējā, tie cilvēki. Un tās istabas, es principā, viņas redz, es vispār esmu piekritējis tam, ka mēs ejam uz to pusi, ka tas tam cilvēkam ir iespēja ne tikai, ok, ja viņš lieto, viņam lietot, bet tad pašā laikā maksimāli droši lietot, cik vien tas ir iespējams, un tad pašā laikā viņam ir šis redzējums, kad var no tā arī nokāpt, un tu vari būt laimīgs. Tu aiziet cilvēks konkrētā vidē, viņam iedod, viņam var notestēt vielas, tātad viņš zina, ko viņš lieto, viņš lieto zem uzraudzības, pārdzēšanas riski mazinās tanī pašā laikā, un es pilnīgi redzu, man, tā kā ir cilvēki, kas ir izgājuši cauri tam, vai tas ir es, vai vēl kādi cilvēki daudzi, kas ir izgājuši cauri, viņi var tur palīdzēt. Tas pats, ja tas Džeks atnāk, viņš tur padurās, viņam ir šis cilvēks blakām, viņš saka, jau klausies, es gribu pārtraukt lietot. Viņš saka, kas man jādara? Viņš saka, ok, nāc man līdzi, to parādīšu. Un nav nekāda problēma. Un tad īpašā laikā mēs nespiežam nevienam, mēs esam te blakām. Tad, kad viņš uzrunā, tad mēs viņam palīdzam. Un mēs viņam varam palīdzēt. Un tādā veidā arī integrēt viņus apakaļ sabiedrībā. Pat citreiz negribas teikt atpakaļ, tā kā mēs runājam par resocializāciju, bet cilvēki nav bijuši nekad sociāli, kā viņus, nu, kur atpakaļ, viņam pilnīgi kaut kāds jauns veids. Un kā arī sižetāji minēts par vispār par kopējo tirgu, bet man tāda sajūta tagad rodās, ka vispār pasaulē tā cīņa jau pa to legālo un nelegālo tirgu iet, bet viņi iet no otras puses, kad piedāvā šīs metadona programmas, buprenorfīnas un tādā veidā. Tātad viņas ir legālās vielas, mēs piedāvājam, un arī melnajā tirgu viņas jau vairs nav tās nelegālā heroīna. Tur ir fentanils, kas ir jau pieejams, tātad
spiež ārā atkal no otras puses. Un man liekas, ka nu, tā farmakoloģijas puse jau ir savā ziņā pārņēmusi. Protams, tās ir nelegālais tirgus, bet tās nav nelegālās vielas vairāk. Un jebkurā gadījumā tas jau notiek nu, no sāna un īstenībā nekorektā veidā. Bet pasaules praksi, pastoties to pašu Portugālu, kas ir vienkārši fantastiski, ko viņi ir izdarījuši, un citas valstis, kas arī seko, absolūti tas būtu ar laiku nepieciešams. Kaut gan tagad mēs nevaram pateikt, ka mums ir tik drausmīga situācija, ja, kad vot ir Filadelfijas ielas pasties, ja, kad tur visi guļ. Mums nav tā gluži. Bet lai mums nebūtu tā, mēs varam pa mazam bišķītim sākt testēt, kā tas īsti strādā un ko tad īsti saka. Un sabiedrība, protams, teiks, ja, kad ko jūs darat, tas ir šausmīgi, bet tev kāpņu telpā, viens durās un tev šprices mētājās, tev vairs tā nebūs. Un, viņ, nu, un cilvēkiem vienkārši viņi nespēja iekšēji atbalstīt, grūti viņiem pārkāpt šo, bet nu, valdībā mūs viss kaut ko dara. Ja ūs piespiež kaut kādas visādas dīvainas lietas mums darīt un iet. Un es domāju, bet šī ir viena no tām, kas ir palīdzoša, būtu skatīties tālāk. Un caur kur mēs virzamies atvesļošanās virzienā. Ne tikai lietošanas tā kā, okay, tā ir un tā dzīvot, bet tie, kas grib, viņu var arī tikt ārā no tā. Un katrā ziņā atkarība pat pa sevim, bez tām blakus efektiem un tiem nelegālajiem visiem tripiem, kā tev ir tas raidījums, tad viņa nav tik drausmīga sabiedrībai. Viņa, jā, iekšējie procesi ir daudz cilvēkos mentālai, garīgai un tā tālāk. Bet sabiedrības kaitējuma mazināšanai noteikti būtu palīdzoši, jā. Un heroīna terapija? Heroīna terapija atkal skan briesmīgi, vai ne? Bet ņemot vērā, ka heroīna vairs nav, varbūt jāiet apakaļ uz heroīnu būtu. Nu, man bija, es tieši runāju kaut kad nesen ar esošajiem lietotājiem opioīdu, un man teica, bļāviens, tu zini, cik daudz junkie būtu laimīgi, ja būtu heroīna terapija, jo viņi beidzot varētu nokāpt no tās žoras, bakas un visiem tiem sintētiskajiem opioīdiem. Jā, un tas ir pirmkārt jau, jā, kad cilvēkiem būtu kaut kas veselīgāks, lai cik arī tas drausmīgi neizklausās. Es runāju, man nesen bija Džeks Anglijā, man zvanīja no Anglijas, viņš sēž uz metadonu, viņš ir metadona programmā Anglijā. Viņš saka, davai braukšu uz Latviju, tā kā pie mums centrā pabūt, bet viņam sākumā jāaiziet detoksikācija. Viņš nevar iziet detoksikāciju, ja viņš nav nokāpis īsti no metadona. Ja viņš aiziet metadona programmā, viņš grib sākt samazināt to devu. Viņam saka, nē, nu, tad jums tur papīri jāraksta. Sistēma viņam pat neļauj samazināt devu šodien. Es gribu sākt laboties. Saka, ne pēc divām nedēļām, divas nedēļas, tad šitā pamauksim. Un no metadona ir nenormāli grūti nokāpt. Daudz grūtāk nekā no heroīna. Un tā ir liela problēma. Tāpēc savā ziņā metadona programmā es daļēji nepiekrītu, tāpēc, kad mēs viņam samazinam iespēju pēc tam vispār nokāpt. No heroīna būtu daudz vieglāk nekā no metadona vai no tām fentanils un visas šīs sintētiskās vielas. Paldies, ka atnāci. Paldies, uzaicinēju. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies pēc divām nedēļām.